Jo, protams, mums katram ir dzīvē ļoti mīļas un tuvas vietas. Es pieļauju, ka Ventspilī tās noteikti ir vai Liedaks, jeb Rastmala. Man tā ir viena vieta Liepājā, Ūliha un Peldīles krustojums, kur sākās man dzīve. Uz Ūliha un Peldu ielas stūra sēž muzikants un zīlē debesīs. Pa labi saule riet un trako jūra, pa kreisi ceļš līdz kalnam aizvedīs. Šī pasaule ir tikko uzzīmēta, un muzikants vēl nav muzikants. Uz Ūliha un Peldu ielas stūra ir uzrakstīts vien dziesmas pirmais pants. Vēl visi ir priekšā, vēl mēs esam jauni. Vēl visi ir priekšā, o tikai tā. Uz Ūliha un Peldu ielas stūra mēs satiekamies reizi gadsimtā. Uz kuru mūsi vedīs laika tramvajs, to muzikantam neteica neviens. Un slieviem klaucot rāva arvien tālāk, kur katra diena bīstams pagrieziens. Bet vēl arvien kāds puikas sēž un sapņo uz vecās pasta mājas sliekšņa kāds. Uz Ūliha un Peldu ielas stūra uzrakstīts viens iesmai pirmais pants. Vēl visi priekšā, vēl mēs esam jauni. Vēl visi priekšā, o tikai tā. Uz Ūliha un Peldu ielas stūra mēs satiekamies reizi gadsimtā. Vēl visi priekšā, vēl mēs esam jauni. Vēl visi priekšā, o tikai tā. Uz Ūliha un Peldu ielas stūra mēs satiekamies reizi gadsimtā. Vecās pasta mājas, sliekšņa kants. O, jā. Zulika un Peldu ielas stūra. Pats savu dzīvi spēlē muzikants. Nu ko, lai skan tālu ventiņiem jaunā koncertzāle, muzikskola, lai skan! Viens, divi! Vēl visi priekšā, vēl mēs esam jauni. Vēl visi priekšā, o tikai tā. Uz Ūliha un Peldu ielas stūra mēs satiekamies reizi gadsimtā. Vēl visi priekšā, vēl mēs esam jauni. Vēl visi priekšā, o tikai tā.
mēs satiekamies reizi gadsimtā.